Vakar dziesmu svētku gājienu dalībnieks un skatītājs pāris stundas mērcēja pamatīgas lietas, taču kādiem laikapstākļiem gatavoties visu svētku nedēļas garumā. Jā, to mēs uzzināsim no mūsu kolēģa Toma Briča, kurš pievienojas mums studijā šobrīd. Labrīt, labrīt. Jāsaka, droši vien ar stiprajiem vējiem, kas šodien pūš Latvijā un pūš jau tā jūtami, jau tagad arī Rīgas apkaimē, droši vien, ka Rīga tā nav tā stiprāko vēja vieta šobrīd. Cik stiprs tas vējš būs un cik ilgu laiku beigās? Vispār es gribu sākt ar jūnija statistiku, kāds ir bijis jūnijas Latvijā, bet tā kā ir dziesmu svētki un šodien vēl stiprais vējš, tad es tikai pateikšu vienu mazu lietiņu par jūniju. Tas ir bijis saulainākais dažās vietās Latvijā vēsturē. Alūksne ir uzstādījis rekordu ar 360 saulainām stundām, kas ir grūti, protams, novērtējams, bet viens salīdzinājums tas ir par 30% vairāk nekā klimatiskā norma. Tātad jūnijs jau tāpat ir mūsu viens no saulainākajiem mēnešiem, un vēl trešdaļu mēnešu klāt mēs šajā jūnijā esam saņēmuši. Bet pie vējiem atgriežoties. Jā, šorīt Ventspilī vēja brāzmas ir sasniegušas jau 21 metru sekundē un dienas gaitā 20-23 metru sekundē daudz vieta Vidzemē un Kurzemē. Un paralēlas ar pagājušajiem dziesmu svētkiem laikapstākļu ziņā ir ļoti tiešas, jo toreiz arī gandrīz identisks ciklons vasaras vidū uznāca. Es skatījos arhīvā, arī bija kadri no pagājušo dziesmu svētku gājiena, kur tiešām dalībniekiem bija grūtības noturēt karogus, nesot pa brīvības ielu. Šoreiz nebija tik traki uzlija, bet uz vakarpusi jau atkal spīdēja saule. Koncertā visi bija priecīgi un jau vairums izžuvuši. Bet gan šodien, gan rīt ir jāreitinās gan ar brāzmaino vēju, gan Rīgā arī ar lietu. Un arī temperatūra nebūs tā augstākā galvaspilsētā ap 19-20 grādiem šodien un rīt. Pārējā valstī 17-22 grādi. Latgalē šīs dienas būs saulaināks un siltāks līdz 24 grādiem, bet tātad nedēļas sākums tāds diezgan pavēs. Bet tā kā tas ir tāds lielākais darba cēlens dziesmu svētku dalībniekiem, kad ir lielākie, intensīvākie mēģinājumi, es domāju, ka 20 grādi pašā laikā. Dziesmas dziesmām, bet skaidrs, ka lauksaimniekiem šis laiks un laikapstākļi gana daudz jau galvas sāpes ir saglabājuši. Nu, vakar, jā, Rīgā pamatīgi nolija, bet kā ir citu vietu? Un bet trāpīja tā intensīvā joslu plašā zonā? Vidzeme šoreiz saņēma visvairāk lietas, un Vidzemnieki vismaz sociālajos tīklos bija tāda sajūta, ka tie ir tie, kuri gaida visvairāk, nu vēl arī Latgalē. Sauss laiks, protams, tāds izteiktāk. Kurzemē tomēr lietus mākoņi bija iepriekšējās nedēļās un Zemgalē parādījušies pa kādam lokālam, vismaz negaiss mākonim. Un vakar Vidzemē arī nolīja visvairāk, bet vienalga runa par 10-15 mm lietus, kas ir aptuveni 20-30% no mēneša normas. Šādā sausumā tas nav vēl pagaidām tāds veldzējums uz ilgu laiku. Protams, vēl tuvākās dienas būs lietainas, bet Latgalē gan šodien līs maz, gan arī rītdien paies bez nokrišņiem, tad atkal sāksies tāds sausāk laika periods, tā ka problēma ar sausumu nekur pazudus nav, arī ugunsbīstamība mežos saglabājas augsta, un nedēļas otrajā pusē, kā sauss laiks sāksies, tad prognozes rāda, ka tas turpināsies atkal ik pa laikam ar kādu pērkonu negaisu. Bet, vismaz dziesmu svētku kontekstā, es domāju, tā ir vismaz tik daudz laba ziņa, ka šobrīd ar ļoti augstu ticamību, diezgan droši var teikt, ka noslēguma koncerts būs ar lieliskiem laikapstākļiem, siltu, pat viegli karstu dienu Rīgā un ļoti, ļoti siltu, saulainu, gaišu vakaru, kas droši vien ieslīgs tādā apgarotā tumsā, tad, kad sāksies sadziedāšanās. Jā, silts vakars tas ir ļoti labi. Karsta diena varbūt netik ļoti. Par to temperatūras režīmu nāk karstais vai tas vidējais? Nē, tas būs ļoti silts, varbūt uz īsu brīdi pēcpusdienās kādu stundu karsta laiks. Iepriekš prognozes rādīja, ka varētu būt šīs nedēļas nogalē karstuma vilnītis ap 30 grādiem. Taču šobrīd prognozes rāda, ka Rīgā tie visticamāk būs ap 25 grādiem gan sestdien, gan svētdien, kas nav tik traki. Dejotājiem, protams, pēc šīm vēsajām dienām jāpaņem līdzi ir vairāk ūdens un jāpadomā, lai nepārkarstu. Bet kopumā laikapstākļi itin piemērot dziesmu svētkiem. Labas ziņas. Paldies!